Vācietis pārdod māju Berlīnē un pērk māju Jūrmalā savai mammai, viņam sieva latvieti. Formē darījumu, atver darījumu kontu. Viņam paprast, labi, jūs Berlīnē pārdevāt māju. Pa kādu naudu pirms 25 gadiem jūs Berlīnē to māju nopirkāt? Viņš saka, paga. Man pat vairs dokumenti nekādu nav. Ko jūs gribat? Ziniet, mēs tad nevarēsim. Tas ir reāli šodien Latvijā notiek. Tūkstošiem darījumu tiek norauti. Tas ir normāli. Kāds būs par to jātiesā?